Programmām tikai krievu valoda augstskolās ne, bet Eiropas Savienības valodās der studēt drīkst. Tāda ir satversmes tiesas lēmuma būtība par to, ka daļa ierobežojuma tomēr paliks, privātās augstskolas nav sajūsmā. Tomēr saka arī tas, ka mācīt varēs angliski, ir labi. Plašāk Dāvids Freidenfelds. Normu, kas nosaka, ka studiju programmas īstenošana notiek valsts valodā, gan valsts, gan privātajās augstskolās, apstrīdēja 18 pagājušās Saeimas partijas saskaņu deputāti un pa vienam deputātam no partijām katram un katrai un suverēnā vara. Tiesa šodien nolēmumā norāda, ka ierobežojumi īstenot studiju programmas Eiropas Savienības valodās neatbilst satversmei. Ja augstskolām ir radušies kaut kādi zaudējumi no tā, ka viņām bija... Tad, ka viņas vairs nevarēja turpināt īstenot šīs te licencētās studiju programmas, viņas tad var vērsties, tas teikt, vispārējā tiesā. Tiesas lemtais vismaz radīs skaidrību ar studijām angļu valodā, saka privāto augstskolu asociācijas vadītājs. Ārvalsts studenti Latvijā angliski varēja mācīties, bet ja kādam Latvijas valsts piederīgajam, tā sakot, bija vēl mācīties angļu valodā, tad tā pavisam likumīgi viņam bija jābrauc uz ārzemēm mācīties. Bet iespējams galvenais iemesls, kāpēc lieta nonāca tiesā, krievu valodas ierobežošana augstskolās nav satversmes pārkāpums, saka tiesā, un privātās augstskolas nevar būt izņēmums, jo arī tās izsniedz valsts atzītus diplomus. Ikvienai augstskolai ir pienākums, izskopt un veicināt valsts valodas lietošanu. Un tas izriet no ikvienas augstskolas pienākuma darboties sabiedrības labā. Tam gan nelīdz galam piekrīt privāto augstskolu asociācija. Jebkurš ierobežojums, kas tiek, tā sakot, mākslīgi uzlikts, arī skaita arī valodas. Nu, viņš, protams, ir bremzējošs faktors. Šajā te gadījumā, ja... Teiksim, angļu valoda tiek atstāta vai kā Eiropas Savienības valoda. Nu, tas ir jāvērtē pozitīvi. Nu, tad tā sakot, ierobežojumi ir mazāki, nekā viņi varēja būt. Nu, teiksim, tā, spieduma vissliktākajā variantā. Viņš norāda, ka krievu valodas ierobežojums skars ap 5 augstskolām, kuras iepriekš programmas īstenoja lielākoties krievu valodā, bet arī tās jau sākušas gatavoties iespējamām izmaiņām. Uz to norāda arī Izglītības un zinātnes ministrijā. Redzam arī, ka studējošo skaits pamazām tajā studiju programmās, kur īstenošanas valoda ir krievu valoda, samazinās, tātad ar katru izlaidumu tās augstskolas, tās privātās augstskolas, kurām bija iespēja pirms šiem te grozījumiem, īstenot studiju programmas krievu valodā šobrīd var turpināt tiem studentiem, kuri bija iestājušies, līdz pat 25. Gadam to darīt, bet jaunus studentus uzņemt nevaru. Arī krievu valodas ierobežojumiem studiju kursos ir izņēmumi. Viens no argumentiem, ko tiesa skatīja, bija, ka valodas regulējums izglītības iestādēs var skart mazākumu tautību aizsardzību. Tāpēc ir vairāki izņēmumi. Valodu un kultūras studijās ir izņēmums un... Tādā veidā tiesa pārliecinājās par to, ka attiecībā uz mazākumtautību valodu un kultūru viņi iespējas arī augstākā izglītībā. Konkrētā satversmes tiesas skatītā norma nav spēkā kopš 2021. Gada aprīļa, bet jaunā no vecās atšķiras tikai detaļās, tāpēc likumdevējiem šīs nolēmums varētu palīdzēt normu labošanā. Dāvids Frenefelds, Incivans, Latvijas televīzija.